Akcijā studenti kurpēs vidusskolēniem no visas Latvijas dota iespēja paviesoties Latvijas kultūras akadēmijā un piedalīties lekcijās, semināros un arī praktiskajās nodarbībās. Arī šogad vairāk kā 200 jaunieši pieteicās, lai kā prioritāti izvirzīja trīs programmas – aktiermeistarību, audiovizuālo mākslu un radošās industrijas, bet interesanti tiešām tas, ka viņi arī izvēlējās citas nodarbības, lai iepazītos arī ar citām programmām. Šādas atvērtās lekcijas un nodarbības jauniešiem ļauj ne tikai pārliecināties par to, kas patīk, bet arī rosina saprast, kas nepatīk. Kā atzīst akadēmijas pedagogi, šī ir iespēja izdarīt informētu lēmumu un izošņāt gaisu. Augstskola ir pilnīgi cita vide īstenībā kā vidusskola, un tie temati, par kuriem mēs runājam, ir kaut kas pilnīgi cits, un bieži vien to interesi aizķert vai saskatīt, kas man varētu piesaistīt, vidusskolā ir grūti saprast un vienkārši tikties ar vienaudžiem, kuri jau ir nedaudz apbružājušies, kuriem ir kāda pieredze konkrētā studiju programmā. Cenšos sasaistīt jebkuru tēmu ar to, kas ir aktuāls un relevants šajā brīdī. Lai redz, ka tas, ko mēs studējam kultūras akadēmijā un arī citviet, ka tas tiešā veidā sasaucas, vai netiešā veidā, bet sasaucas ar to, kas notiek šobrīd. Tagad mācos 12. Klasē un tad izvēlies nākamo skolu, tā diezgan sarežģīta, un tad es uzskatīju, ka šī būtu lieliski iespēja kaut ko vairāk uzzināt. Ko tu gribi mācīties? Ja es šeit studēšu, tad noteikti kultūras socioloģiju un menedžmentu. Es pateicu, esmu jau izmācījies jau inženierzinības RTU. Es pamēģināju darbu kā mehatroniķis un es pēc kādu laika tādas darba pieredzes sapratu, ka es vēlos tomēr kaut kur tuvāk kultūrai nonākt kultūras pasaulē. Man galvenās prioritātes bija kultūras socioloģija, menedžments vai arī audiovizuāļi, kino ļoti saista. Man ļoti saista kultūra un es gribētu nākotnē darboties šajās jomās. Es vēl neesmu izlēmusi, vai es tieši šeit mācīšos, bet es tiešām novērtēju šo iespēju. Liela interese jauniešiem šogad tieši par audiovizuālās mākslas nodarbībām. Ja tu gribi tiešām stāties, piemēram, pie mums audiovizuālās mākslas katedrā, tev ir jāsagatavojās tam, un tā nav viena no 10 augstskolām, kurā tu iesniedz dokumentus. Un būtu labi zināt, kas ir tās prasības un kas ir tas, kas tevi sagaida nākamos 3 gadus. Un būtu jāapzinās varbūt arī tas, ka tā ir burvīga augstskola, bet ar lielu slodzi studiju laikā. Latvijas kultūras akadēmijas nodarbībās ielūkojās arī Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.